Labvakar, OTV skatītāji, šajā 15. aprīļa trešdienā. Kopā ar jums šovakar būšu es, Luīze Lapsa. Un nosāksim ar ziņām īsumā. Vai zinājāt, ka Latvijā viena no populārākajām automobīļu markām ir Volkswagen? Vācu autoražotāja mazajam Polo šajās dienās tiks svinēt apaļu jubileju. Pasaulē lielākajā klasisko automobīļu izstādē Techno Classic Volkswagen Classic vislielāko uzmanību veltīs ļoti īpašai dzimšanas dienai, kas tiks atzīmēta no 2015. Gada 15. Līdz 19. Aprīlim, Polo 40 gadu jubilejai. Šis maza auto, kurš piedzima 1975. Gadā, jau ir sasniedz 6. Paaudzi. Latvijas Universitātes geogrāfijas un zemes zinātņu pētnieki veic īpašs pētījums par ievām. Šajā pavasarī viens tiek aicināts vērot un regulāri fotografēt ievas līdz to pārziedēšanai maija otrajā pusē un nosūtīt fotogrāfijas pētniekiem. Dati tiks apkopoti, analizēti un izmantoti fenoloģiskā modeļa izveidošanai. Vienkāršāk sakot, pētījuma mērķi ir labāk izprast sezonālās norises dabā. Un kas zin, varbūt pētījums atklās dīvaino mistēriju, ka līdz ar ievu ziedēšanu ārā kļūs daudz vēsāk. Savas novērojumus varēsiet iesniegt mājaslapā dabasdati.lv. Beidzoties ievu ziedu laikam, pavisam tuvu ir vasaras brīvlaiks, tāpēc Nodarbinātības valsts aģentūra aicina pieteikties darba devējus, piedāvājot vakances skolēnu nodarbinātībai brīvlaikā. Vasaras darbam varēs pieteikties no 1. Māja skolēnu vecumā no 15 līdz 20 gadiem. 2015. Gadā skolēnu vasaras nodarbinātības pasākumā plānots iesaistīt līdz pat 3500 skolēnu. Arī šogad vasaras darbam pieteikties varēs elektroniski. Bet nu pāriesim pie sižetiem. Uz Rīgas Tehnisko universitāti atbraukuši studenti no dažādām Eiropas Savienības valstīm. Kāpēc? To pastāstīs mans kolēģis Toms Rakeckis. Šodien devāmies uz Rīgas Tehnisko universitāti, kur bija sabraukuši studenti no visas Eiropas. Kāpēc? Devāmies noskaidrot. Šobrīd mēs atrodamies Kaļķuviela 1, tas ir RTU galvenā ēka. Mums aiz tām lielām durvīm noteikās sapulce. Ne visiem gandrīz 300 studentiem no visas Eiropas, kas ir 71 universitāte un 30 valstis. Mums šodien noteikās prezentācijas pa visādiem mūsu aktualitātēm par komiteju darbību, par to, kā attīstās vispār industriālās inženierijas zinātņu izglītība. Un arī mēs arī šobrīd arī runājam par tālāko attīstību mūsu tā kā studentu vidē un organizācijas attīstību kopumā Eiropā. Mūsu ikdiena sastāv no tā, ka no rīta līdz vakaram mums noteikās prezentācijas, balsošana dažādu veidu, mēs arī izvēlamies jaunu projektu līderus un komiteju vadītājus, un tālāk mums vakarā ir vairāk kultūra programma, kad jauniešiem ir iespēja iepazīt vairāk Rīgu, iepazīt RTU, iepazīt arī kaut kādas vietējas kultūras īpašības un īpatnības. Bet kas ir STIN un ar ko viņi nodarbojas? STEAM, jeb European Students of Industrial and Engineering and Management, ir Eiropas studentu organizācija inženierijas un vadības studentiem, kas ir pārstāvēta Eiropā jau 25 gadus. Un šis pasākums ir 50. Pēc kārtas, un mēs šeit svinam STEAM jubileju. STEAM ir pārstāvēts 75 universitātēs, 30 valstīs, un sasniedz 60 tūkstošu inženierijas un vadības studentu. Galvenās mūsu aktivitātes ir pasākumi. Mēs organizējam vairāk kā 100 pasākumus gadā, kur visiem STEAM biedriem ir iespēja ceļot un attīstīt sevi gan personīgā, gan arī profesionālā veidā. Jā, un par ko tieši ir šie pasākumi? Tie var būt gan strateģiski, priekš pašas organizācijas, gan priekš personiskās izaugsmas, gan priekš profesionālās izaugsmas arī izklaidēji. Satikām arī STEAM lokālās grupas Rīga vadītāju, kurš pastāstīja par Latvijas darbību šai projektā.
STM lokālā grupa Rīga tika nodibināta 2010. Gadā, un mēs pārstāvam tieši Rīgas Tehnisko universitāti un sniedzam iespēju Rīgas Tehniskās universitātes, inženierekonomikas un vadības fakultātes studentiem iespēju piedalīties starptautiskos projektos, organizēt pasākumus, vadīt projektus un iepazīt multikulturālo Eiropas vidi un sniedzam iespēju ceļot. Ikdienā mums ir regulāri notiek dažādas sanāksmes un gadā mēs organizējam vairākus pasākumus. Pagājušo gadu mēs organizējam 5 pasākumus, kā piemēram problēmu situāciju risināšanas turnīru Times, kurš ir lielākais turnīrs visā Eiropā tieši mūsu organizācijā, kā arī organizējam dažādas apmaiņas braucienus. Mēs braucam ciemos pie ārzemju studentiem, studenti brauc ciemos pie mums. Vēl mēs organizējam arī dažādas reģiona motivējošas pasākumus, vairāk mēs satiekamies tieši reģionu pārstāvju, Baltijas reģionu pārstāvju. Un Latvijā grupa Rīga ir galvenais tieši council meeting padomas konferences organizators. Un kopā ar Baltijas reģionu lokālajām grupām mēs organizējam arī šo pasākumu. Šogad tas mums ir bijis tāds lielākais izaicinājums. Bet kas var iesaistīties šai projektā? Lokālā grupā Rīgā var iesaistīties tieši inženierekonomikas un vadības fakultātes studenti, jo tie ir šie studenti, kuri pārstāv šīs industriālās un vadības zinību zinātnes kopā. Tātad var iesaistīties jebkurš mūsu fakultātes students. Un nu par kultūras ziņām Latvijā. Ar titulu Antonīna Dvoržāka operas Nāra iestudējumā latviešu soprāns Kristīna Opulēs debitēs Parīzes Bastīlijas operā. Kanādiešu režisoru Roberta Karsena veidotā operas Nāra iestudējuma pirmizrādē pirms vairākiem gadiem Nāras lomu dziedāja Renē Fleminga, bet princes bija Sergejs Larins. Kristīnas Opulēs skatos partneris prinča lomā būs Pāvels Černoks. Pie diriģenta pults Kristīnas Opulēs debijas izrādēs būs jaunais čehu diriģents Jākobs Hruša. Kristīna ir bijusi solista Minhenes, Berlīnas, Milānas, Vīnas un citu pilsētu operās. Bet jau šo ceturtdienu 18.00 jauno mediju mākslas centrā RIKSI mediju telpā 11. novembra krastmalā 35 tiks atklāta virtuozu daudzzinātņu mākslas platforma – mediju mākslas izstāde. Virtuozu daudzzinātņu mākslas platforma ir mediju mākslas izstāde un simpozijas, kas norisināsies no 17. aprīļa līdz 17. maijam RIKSI galerijā. Projekts Virtuozi radies iespaidojoties no tāda paša nosaukuma 17. Gadsimtā lugas, kas apspēlē izgudrotāju virtuozu gaitas pirms zinātnes laikmetā. Virtuozi simbolizē zinātkāri, drosmi un radošumu laikā, kurā eksperiments ir galvenā izziņas forma. Sākot ar 20. aprīli, Rīgā katru pirmdienu notiks orientēšanās seriāls Rīgas leģendas. Sacensības notiks pirmdien pēcpusdienās un vakaros dažādās Rīgas pilsētas vietās – Mežaparkā, Biķernieku, Šmerļa, Kleistu mežos un citur. Dalību pasākumā varēs pieteikt tik viens interesants no bērnu līdz senioru vecumam, jo seriāls piedāvās interesants un tautas sacensībās nebijušas distances. Pirmais sacensību posms notiks Šmerļa mežā rietumu pusē. Starts atvērts tiks pulksteni 16, taču slēgts pulksteni 19. Toties nākamais sižets būs interesants tiem, kuriem interesē fizika. Šodien viesojāmies Imanta Ziedoņa fondā Viegli, kur tikāmies ar šī fonda pārstāvi Artu un jauno fiziķa skolas pārstāvi Madara. Vispirms, kas ir Imanta Ziedoņa fonds Viegli? Imanta Ziedoņa fonds Viegli tika nodibināts 2010. Gadā. Un fonds patiesībā nodarbojas ar Imantam Ziedonim tuvo lietu akcentēšanu, izcelšanu un caur dažādiem projektiem, caur izcilību un radošumu tādām izpausmēm un varbūt tas, kā skatītāji zina fondu Viegli vairāk, ir albumi, mūzika, kas ir iznākusi un arī ir, ziemās ir koncerti. Bet kas ir jauno fiziķa skola? Mani sauc Madara, es esmu viena no jauno fiziķa skolas organizatoriem. Un, kas ir jauno fiziķa skola? Tas principā ir
radoši, savā ziņā radoši fizmati, kas fizmatu studenti un pasniedzēji, kas organizē fizikas nodarbības skolēniem. Tās nodarbības ir par brīvu, un nu, mēs cenšamies parādīt fiziku nedaudz citādāk, kā to varbūt stāsta skolā. Bet kas vieno Imanta Ziedoņa fondu viegli un jauno fiziķu skolu? Viena no tām jaunajām lietām ir fizikas pavasaris, jaunrindas konkurss jauniešiem, vidusskolas jauniešiem. Un tā mērķis patiesībā ir izcelt saulē fiziku un pateikt to, ka fizika ir viegla un saprotama, un ka fizika un radošums nestāv tālu viens no otru, ka to ir iespējams salikt kopā. Un tad šobrīd vēl pāris dienas līdz 17. aprīlim jaunieši 10. un 12. klases skolēni var izveidot komandu trīs cilvēku sastāvā, klāt ņemot skolotāju. Un skolotājs ir obligātas noteikums, lai konkursā varētu piedalīties. Un tas uzdevums ir radīt mākslas darbu, kas var būt gan stāsts, dzeja, dēja, video, fotogrāfijas, visu, nu, ko vien cilvēks saprot ar vārdu radu, jaunrada radošums. Un tad tas uzdevums ir tad mākslas darbā ietvert vai izstāstīt viņu piedzīvojumus, kas nozīmē, ka tajā darbā ir jādemonstrē viļņu fizikālo izpausmi un īpašību dažādība, kāds izpaužās, kāds notiek, bet nu, to var izstāstīt nevis formulās, bet to var darīt radošā veidā. Un lai iedvesmotos un saprastu, par ko vispār ir runa, tad jaunieši var sākumā noskatīties video lekciju no gaismas līdz kvantam, tā bija, vai ne? No gaismas līdz kvantam. Kas ir, to var noskatīties gan fonda viegli mājaslapā, gan arī šur tur internetā, gan visos sociālajos tīklos ir pieejams. Un, nu, iedvesmoties saprast, kas tas kvants vai kas tas vilnis patiesībā ir, un dot savu redzējumu par šo tēmu viņu piedzīvojumu. Tā kā vēl gaidām, un es domāju, nu, ka pāris dienas palikuši, to vēl var iespēt, un tad aicinam ikvienu. Kāda ir jauno fiziķu skolas loma šai konkursā? Konkursa noslēgumā mēs palīdzēsim ar izvērtēt iesūtītos darbus. Mēs ceram no šiem darbiem arī iedvesmoties mūsu nākošajām nodarbībām. Un pēc tam uzvarētāju komandām tiks organizēta fizikas stunda Cēsīs 30. aprīlī. Un tad pieslēdzās arī jauno fiziķu skola. Mēs palīdzēsim šo tēmu, kas ir vilnis un nedaudz precīzāk arī par gaismas viļņiem, palīdzēsim izstāstīt interesanti, saistoši dosim arī dažādas uzdevumus skolēniem, lai viņi paši ar savām rokām var darboties un arī saskatīt pašu šo skaistumu, kas ir fizikas eksperimentos. Pēc 17. aprīļa mēs visu saņemtos darbus izvērtēsim un 10 labākās komandas aicināsim uz Cēsim, uz Celsu valsts ģimnāziju, kur 30. aprīlī notiks fizikas stunda. Es gribēju teikt pat paraugu stundu, bet viņa ir nu, tāda nu, pamatīga un liela, jo tajā būs Vjačeslavs Kašķējevs, kurš ievadīs visu ar tādu populāru zinātnīsku lekciju, būs jauno fiziķu skolu, kuri palīdzēs darboties praktiskā veidā par tēmu, vai ne? Un arī Karnevala Youth, kuri kopā ar jaunajiem fiziķiem stāstīs par viļņiem no savas perspektīvas, tad caur mūziku, caur dziesmām. Vēl ir atlikušas pāris dienas, lai pieteiktos. Vēl varat paspēt. Toms Rakeckis, Ants Muižerāji, Optimistu televīzija, OTV. Bet nu par kultūras ziņām ārzemēs. 24. aprīlī Amerikas Savienotajās valstīs iznāks ilgi gaidītā romantiskā drāma The Age of Adeline – Adelines gadi. Galvenajā lomā Blake Lively, Michelle Husman,
Filmas stāsts ir par jauno sievieti 20. Gadsimta sākumā, kura būdama 29 gadus veca piedzīvo autoavāriju, pēc kuras brīnumainā kārtā iegūst spēju nenovecot. Filma Latvijas kinoteātros būs skatāma no 1. Maija. Vakar tika paziņot Eiropas Savienības literatūras balvas ieguvēji. To vidū ir mūsu kaimiņina lietuviešu rakstniece Undīna Radzevičūte. Lietuviešu rakstniece balvu saņēma par 2013. Gadā lietuviski iznākušo darbu Zivis un pūķi. Eiropas Savienības literatūras balvu šogad saņem vēl 11 autori. Toties Ķīna aizvadītajā mēnesī kļuvis par lielāko kino tirgu pasaulē. Ķīnā mēneša kases ieņēmumi no biļešu pārdošanas kinoteātros februārī pirmo reizi bijuši augstāk nekā ASV, vēst kino industrijas žurnāls The Hollywood Reporter. Iepriekš Ķīnas augstākie kases ieņēmumi tika fiksēti pagājušā gada jūlijā, kad tur iznāca filma Transformers Age of Extinction. Šodien pievienojāmies kādai ekskursantu grupai un devāmies uz KIM, laikmetīgās mākslas centru, lai ieskatītos kādā izstādē. Šī izstāde saucas Sabiedrība darbībā, moderna izstāde. Tas nebūs laikam precīzākais latvijas nosaukums, bet angliskais ir Society Act, moderna exhibition, kas ir tapusi pēc Zviedru Lendijas mākslas muzeja moderna muzeja pasūtījuma. Un vispirms tika izstādīta Malmē pagājušā gada rudenī bija atklāšana. Un attiecīgi šogad tā atceļoja uz Rīgu nelielākā versijā. Šeit Rīgā redzami aptuveni 27 mākslinieki no visa Baltijas jūras reģiona. Tas ir attiecīgi Zviedrijas, Dānijas, Somijas, Polijas un arī Baltijas valstīm. Šeit ir redzams jauns Mika Mitrēvis un Kristīnas Kursiša taps. Un Zentas Dzirdzinskas darbi no viņas arhīva, no viņas fotoarhīva. Jautājām Maijai par viņas prāt īpašāko darbu izstādē. Man šķiet, katrs darbs ir īpašs kaut kādā ziņā, bet es varbūt varētu uzsvērt tieši tad arī latviešu mākslinieku darbus, un viņu dalību šajā izstādē, kas man šķiet būtiska. Attiecīgi Zentas darbus, kas ir tādā atlase no viņas arhīvu materiāliem veltīti Rīgas pantomīmas dokumentācijai. Toreiz, kas bija nozīmīga kustība Padomju Savienībā un kas kaut kādā ziņā ļāva brīvi izteikties, esot mēmiem vienlaiks. Man šeit viņas arhīvs piedāvā tādu ļoti plašu, interesantu materiālu, ko mēs vēl tā kā neesam apzinājuši pietiekam, un šis tāds neliels ieskats tajā. Izstādē notiek līdz 19. aprīlim, tad šai svētdienai, un es ieteiktu atnākt piebiedroties pēdējā tādā izstādes tūrē sestdienu 2003. Kopā ar mani. Arī mēs jūs aicinām uz izstādi. Toms Rakeckis, Anca Muižarāja, Optimistu televīzija, OTV. Pēdējos gados cilvēki arvien vairāk uztrauc par savu veselību un piedomā par to, ko lieto uzturā. Tāpēc šodien mūsu tēma ir par sulas nepieciešamību organismā. Un līdz ar to studijā esam aicinājuši biedrības 5 dienā pārstāvu Līgu Sākni. Sveika, Līga! Sveika! Pastāsti nedaudz iesākumā par sevi. Tātad jā, es esmu biedrības 5 dienā pārstāve. Un mēs esam, teiksim, sākuši sociālu iniciatīvu Sulas spēks, ar ko mēs gribam iepazīstināt sabiedrību par dārziņu un augļu nozīmīgumu uzturā, un kā arī skaidrot cilvēkiem par to, ka sulas, kas ir arī pakās, ir veselīgas. Un tad nedaudz arī par biedrību pieci dienā. Varbūt mazliet pastāstīšu, kas ir pieci dienā. Biedrība pieci dienā ir radusies uz Pasaules veselības organizācijas ideju bāzes, kurā cilvēkiem tiek skaidrots, kā uzņemt šos augļus un dārziņus uzturā. Un tā formula ļoti vienkārša. Ir dienā vidēji cilvēkiem jāuzņem 400 grami dārziņu un augļu, bet lai tas cilvēkam būtu saprotamāk, to sadala vienkārši piecās porcijās. Un viena no šīm te porcijām,
lai nebūtu pārlāk garlaicīgi, var tikt aizstāt ar glāzes sulas. Tas ir tas galvenais koncepts, kas ir pieci dienā, un no, tas mērķis ir vairāk izglītot teiksim, sabiedrību par to, kas ir varbūt veselīgāks uzturs un kā, kāda ir šeit variācijas, kā viņš to var sasniegt, lai būtu labāks dzīvesveids. Bet tātad tas ir saistīts arī ar starptautisko organizāciju? Jā, tā iniciatīva ir Pasaules veselības organizācijas. Mēs esam šeit varbūt tās tie, kas tā kā pārņem šo ideju un grib ieviest varbūt Latvijā. Un kā vispār ir ar aktualitāti augļu un dārzeņu pielietošanu ikdienā? Nu, zinot to, ka šis mēnesis ir sulu mēnesis, ja, tad it kā mēs sagaidītu, ka būtu ļoti liels teiksim, šis te patēriņš, bet kā mēs redzam no tās sociālajās aptaujas, ko mēs veicām 1000 respondentiem kopā ar GFK, ka cilvēki, turpat 60%, patiesībā sakot, patērē mazāk nekā šos 400 grāmus, kas ir diezgan no ievērojams fakts, kas liecina par to, kāds ir sabiedrības varbūt šis veselības stāvoklis. Un tad par pašām sulām pakās, jo tiešām daudziem cilvēkiem priekšstats, ka tās nav veselīgas. Jā, nu šis mums tika veikts pētījums kopā ar Latvijas lauksaimniecības universitāti, pārtikas tehnoloģiju fakultāti, un viņi veic pētījumu par to, nu, jo šis te uzskats, teiksim, pastāv sabiedrībā. Un mēs veicām pētījumu, kādas tad minerāla vielas, vitamīni, bioloģiski aktīvās vielas ir iekšā šajās sulās, paku sulās. Tika testētas 5 dažādi veidi sulas, lielākā ražotāja Cido sulas. Tās populārākās. Un tie fakti priekš mums, un es domāju arī priekš ražotāju, ir pietiekoši pārsteidzoši, lai apgāstu šo apgalvojumu, ka sulas pakās nav veselīgas, jo nebūtu tā nav. Šie te rādītāji ļoti tuvu reāliem augļiem, un viņos ir iekšā gan C vitamīns, gan magnīs, gan kālijs, daudz dažādas vielas, kas ir, nu, patiesībā sakot, cilvēkam nepieciešams, lai viņš varētu sevi uzturēt formā un zinot to, ka šīs vielas diezgan ātri no ķermeņa teiksim, izvedās, tad viņas ir nepieciešams diezgan bieži atjaunot, darot to gan ar dārzņiem un augļiem, gan var aizstāt to ar glāzes sulas, piemēram. Un tad kāds ir derīguma termiņš šīm sulu pakām? Paku sulas, tur ir tā burvība, ka šis iepakojums, kas ir varbūt radīts, viņš ļauj saglabāt visu šīs sulas labās īpašības turpat līdz pat gadam. Līdz pat gadam ir šī derīguma termiņš parasti. Bet tiešām nekas viņām netiek vēl pieaugts klāt, lai viņas pēc iespējas ilgāk būtu svaigas? Šeit par to rūpējās pārtikas veterinārais dienests un arī valsts likumdošana. Ja uz pakas ir rakstīts vārds sula, tad par to būtu 100% droši, ka tur tas arī ir iekšā. Jo sulas tiek, ja tā vienkārši runājot, sulas tiek ražotas no koncentrētas sulas, kas ir tā kā tāds mazliet biezeņu veidu, varbūt tās sajūta limnī, lai labāk saprastu. Un tiek atjaukts ar ūdeni tik, cik bija sākumā, tad, kad tu izspied no augļa. Tas ir viss, nekas papildus, nekādi cukuri, nekādi konservanti šajā procesā nepiedalās, jo iepakojums ir nu, pietiekoši spēcīgs un gan inovatīvs, lai noturētu šo te visu, gan gaismas ietekmi, par ko visticamāk arī šie te vitamīni visātrāk var pazust. Ja? Tā, ka tas ir, nu, patiesībā sakot, izdarīts. Tas ir vienkārši ērts iepakojums un mazāk laika jādarbojas ar varbūt tās ar spiešanu, kas varbūt ne visiem ir laiks šobrīd. Un cik sen un kā radās šī ideja par šo projektu? Šī ideja par šo te projektu radās nu, jau kaut kā vairāk, plus mīnus jau pusgads varētu būt, kad mēs mēģinām saprast, kā tad lauš šos te priekšstatus, kā varbūt informēt sabiedrību par to, kas ir, nu, kā tas ir ēst veselīgāk un kā iesaistot ekspertus, gan Bremeņkungu, gan arī lauksaimniecības universitāti kā speciālistus. Mums pašiem šis te, nu, rezultāts tā kā liek iet mazliet tālāk un domāt, kā par šo informēt sabiedrību, jo tas ir nu, tāds vērtīgs fakts, jo reizēm vajag runāt arī par kaut ko labu, nekā viss, kas viss notiekās slikts. Un esmu arī informēta, ka piedāvājat publisko eksperimentu. Jā, nesen tikko esam uzsākuši publisko eksperimentu veselības mūžuma formulu, kas ir pieejama mūsu mājaslapā sulsspēks.lv, kur nu, ik viens no sabiedrības var iesaistīties. Tā ideja galvenā ir šāda. 5 dienu garumā katru dienu izdzer pa glāzē sulas un novērtēt savu pašu, jo tur ir ļoti vienkārši šī tabuliņa, kur tu pats var aizpildīt. Un mēs ļoti novērtētu, jo cilvēki arī nu, padalītos ar saviem atklājumiem, bet lai tas nebūtu tikai vienkārši, kad jebkurš var iesaistīties, mēs
teiksim, mums jau ir komandas jeb skolas un ofisi, kas ir gatavi iesaistīties, viņi ir atzīgas priekšzīme. Un dalīsies ar saviem iespējām par to, cik viņi ir mundri un spēka pilni tajā brīdī, kad ja viņi ir, teiksim, dzēruši šo glāzi sulas dienā. Tas ir tas, ko mēs arī gribam mazliet parādīt, ka tas tiešām tā ir, jo augļi satur dabīgos cukurs, un tas nebūtu nav slikti, jo cukurs tā tomēr ir enerģija, bet augļu dabīgais cukurs tas tomēr ir labāk nekā šie te pievienotie cukuri. Tāpēc es domāju, ka rezultātiem būtu jābūt diezgan labiem. Mēs gaidām pirmos gan no Rīgas centra skolām, gan arī no ofisiem, kas ir Rīgā. Labi, paldies tev, Līga, atnāc pie mums ciemos. Un ja arī jūs esat ieinteresēti pieteikties šajā eksperimentā, sīkāku informāciju atradīsiet mājaslapā sulas.spēks.lv. Toties mēs tiksimies jau rītvakar. Atā! Viss labu!